Labrīt. Ja mēs runājam par šīs akcijas vajadzību šeit un tagad, tad gan Latvijas masturīgām ģimenēm sniedzot atbalstu, gan arī Ukrainas bēgļu ģimenēm, kā šo veikumu novērtē vai iniciatīvu novērtē tie, kuriem tas ir visvairāk vajadzīgs? Kā jūs saņemat tos impulsus no ģimenēm? Es teiktu, ka visvairāk novērtē bērni, kuriem īpaši tie ir pirmklasnieki vai jau otrā un trešā klasē, tās ir sākuma skola, kur ir ļoti svarīgi, ka tev ir tie krāsainie flomasteri, ir penālis, ir soma, jo skolas sākums ir ļoti, ļoti nozīmīgs bērniem. Tā kā mēs to ļoti novērtējam. Protams, pēdējos gados ir daudz darīts arī no valsts un pašvaldības puses, lai nebūtu vairs jāpērk visas dzīves un sutaržas un neiedomājās lietas. Tomēr tās pamata vajadzības ir palikušas, un mēs zinām, ka ir sabiedrībā ģimenes, kurām tas ir izaicinājums sagatavot bērnu skolai. Un tāpēc esam mēs sabiedrība, kurus tad mēs lūdzam ziedot vainu mantas. Tātad Akropolis abos iepirkšanos centros ir īpašas kastes, kur var noziedot jaunas vai mazlietotas skolas lietas, vai arī tiem, kuriem nav bērnu, nav ko noziedot, vai viņi nevēlas iegādāties un noziedot mans, ir iespējams ziedot LV portālā arī naudu. Mm-hmm. Cik skolas, somas, sauksim tās par somām, protams, ka tur dažādas lietas ietilpst, kas ir skolas gada sākumam nepieciešamas, šogad vajadzētu sakomplektēt, jūs droši vien jau apmēram aplēsuši, cik ir tās ģimenes, tie bērni, kuriem tas ļoti, ļoti būtu vajadzīgs. Pēc tā, kas ir mūsu rīcība esošā informācija, kas ir lūguši jau palīdzību, tie ir vairāk simta bērniņi ģimenes, un, protams, akcijai sākoties, tad vienmēr piesakās kāds, kurš saprot, teiksim, augusta vidū, ka kaut kas ir pietrūcis. Tagad tā ir tāda mainīga situācija. Mēs, ja kādreiz mēs varbūt skatījāmies arī atsevišķi ukraiņu un bēgļu bērnus, tad tagad viņi ir iekļaujušies kopējo bērniņu šajā plūsmā kā mūsēji, un mēs to neizdalām, bet mēs redzam, ka ukraiņu bēgļu bērniem tas joprojām ir sarežģītāk sagatavoties skolai. Jūs pieminējāt arī šo, ka var ziedot naudu, var ziedot arī konkrētas mantas. Kā ir šis tomēr tas primārais fokus? Vai tās tomēr ir jaunās mantas, es varbūt gan kancelē, gan apģērbs, un tur noteikti ir saraksts, jo katram jau pašam varētu šķist, ka tieši tā manta ir kādam vajadzīga, bet tiem, kam to vajag, varbūt pavisam kādas citas vajadzības ir. Vai tas primārais fokus tiešām ir mantas vai var dažādi? Gan mantas, gan naudas līdzekļi, par kuriem mēs tad savukārt iegādājamies dāvankartes dažādās gan kancelējas preču veikalos, gan sporta veikalos, lai mazajai ķiperi var nopirkt tas tieši tam izmēram vajadzīgo, jo mēs zinām, ka sporta apava ir viena no lielākajām problēmām. Un tāpēc arī es ieteiktu tiem, kam ir bērni, tie, kas tagad augustā skatīsies, ko tam bērnam sagatavot skolā, ļoti bieži ir tā, ka tu tās maz, ļoti mazlietotās sporta kurpes uzvelts un ir par mazu. Un šis ir tas īstais brīdis padomāt, ka viņas nevis vienkārši izmest vai aizgādāt uz jebkuru labdarības noliktavu, bet tieši uz šo te skolas somas akcijas, tā kā šīm te kastēm tirdzniecības centros Akropoli. Un tāpat arī skatīties ar somām, ar sporta tērpiem, tās, kā tagad ir moderni teikt, finansiāli ietilpīgākajās lietās. Vai tur uz vietas kaut kā tiks tas viss arī koordinēts, vai nezinu, ir kaut kādi vēlamo lietu saraksti, vai to vairāk katrs paļaujas uz savām zināšanām par to, kas ir svarīgāks? Es teiktu, paļaujieties uz savām zināšanām svarīgi, lai tā lieta vēlreiz ir lietojama. Ja jūs zināt, ka jūs bērniņš ir gatavs to lietot, bet tikai šobrīd nevajag, tad ziniet, kad arī citi bērni to varēs lietot. Nu, mums, protams, šogad ir arī tāds jaunums, ka mums ir tāds digitālais ziedošanas centrs arī, kad naudu var ziedot turpat blaku šeit mantu kastēju pie liela ekrāna, tā kā mēs arī nākam pretī saviem ziedotājiem. Un, protams, vienmēr var sapērkot saviem bērniem skolas lietas, nopirkt vienkārši vēl vienu komplektiņu un nodot tur. Jā, tieši tā. Un vēl es gribu teikt, ka vēl ir vasara un ir arī daudz nometnes, un starp citu mums šogad ir iespēja atvest tieši ukraiņu bērnus ļoti daudz uz Latvijas nometnēm. To mēs novērtējam un redzam, kā tas ir, ka bērni no kara zonām nonāk šeit mierīgā vietā un arī saņemot, teiksim, tādu skolas domu, lai braukt atpakaļ, viņu prieks ir nenovērtējams. Tā kā es teiktu, ka mūsu sabiedrība šo vasaru bērnu jomā ir ļoti, ļoti pretīm nākoši atbalstoši, un es ceru, ka arī šai akcijai sagatavosimies skolai kopā būs mūsu atsaucība. Tad viena maz neatzīta īstenība, ko es īsti vēlos pavaicāt, vai tiešām šajā kontekstā jūs pieminējāt arī bērnus no kara zonām, ir tendence, ka atbalsts, vai tā var formulēt, atbalsts mieram vai atbalsts ar dzīvei, teiksim, ir lielāks kļuvis nekā atbalsts cīņām
frontē atbalsts kara uzvarēšanai Ukrainas armijai, piemēram? Es teiktu tā, par laimi atbalsts teiksim, karavīriem joprojām ir augstāks nekā civiliedzīvotājiem. Tas ir pats svarīgākais, jo to mums arī Ukraiņu karavīri saka, ja jūs nebūs atbalsts viņiem, nebūs vajadzīgs atbalsts arī mierīgiem iedzīvotājiem. Tā kā aicināt joprojām arī Ukrainu atbalstīt un saprast, ka tas ir ieguldījums gan to bērnu dzīvēs, kas dzīvo tur, gan arī mūsu pašu dzīvēs.